Ventspilī 94,5. Pēc tam, kad balstoties uz Ventas balss fóruma izskanējušo informāciju par to, ka Usmas sociālās aprūpes namā notikusi seksuāla izmantošana, devāmies tur un atklājās, ka baumām nav pamata. Un nepatiesi apvainoties Vilis tieši otrādi ir centra darba rūķis, zelta rokas un tās iemītnieču iecienīts kavalieris. Bet sieviete, kura izplatīja nepatieso informāciju, ir smagi slima un nespēja par savu rīcību atbildēt. Viņai turpmāk nāksies izturēt pārējo iemītnieku un darbinieku nosodījumu vai arī meklēt citu aprūpes vietu. Taču šī problēma virspusē izcēlusi vēl citas iestādes nebūšanas un nepilnības. Ventas balsī vērsās bijusī centra darbiniece, norādot, ka nevēlas klusēt par tajā valdošajām nekārtībām. Ir bijis tā, ka labie cimdi beidzās un paliek ļoti sliktas kvalitātes cimdi, ar kuriem nav iespējams strādāt, un viņi izjūk jau pieejot pie pirmā pacienta. Kamēr es tur strādāju, līdz nebija saceltā lielā panika, nebija rokas dezinfekcijas līdzeklis vispār. Tāpat bijušas dienas, kad darbiniekiem nācies pašiem doties uz veikalu pēc tualetes papīra centra iemītniekiem, jo vadītāji uz norādēm par to, ka tas ir beidzies, nav reaģējusi. Aprūpes centrā pa pakšiem ārā spraukusies nepieļaujama taupība uz darbinieku un centra klientu rēķina. Uz 43 cilvēkiem divi aprūpētāji tas ir stipri pamaz, jo aprūpētājs nespēja veltīt to laiku, kas būtu jāvēlt aprūpējamam. Medicīnas darbinieks atbrauc vienreiz nedēļā uz diennakti. Pārējo medicīnas darbinieku funkcijas pilda aprūpētājs. Bet bēdīgi ir tas, kad aprūpētājiem nav tāda sanitāra izglītība. Man bija šausmīgi, kad es aizēju uz darbu un man ir jāapkop izgulējums tik liels, ka man bail vispār paskatīties virsū. Samierināties ar tādiem darba apstākļiem un noskatīties uz neapskaužamo pansionāta iemītnieku situāciju, sieviete nav varējusi, tādēļ paudusi savu viedokli vadībai. Galu galā no šī darba aizgājusi, taču pirms tam saskārās ar vēl vienu nepatīkamu gadījumu. Par viņu nebija veiktas darba devējas sociālās apdrošināšanas iemaksas. Iemesli sarunai ar sociālā aprūpes centra Krustceles valdes priekšēdētāju ir daudz, un mūsu tikšanās notiek pustumšā zālē, kopā sasaukti gan tā iemītnieki, gan darbinieki. Saruna gan vairāk līdzinās tiesas sēdē, jo pašā priekšā kā notiesātā ratiņos tiek izstumta slimā sieviete, kuras dēļ pēc centra darbinieku un citu iemītnieku domā par Krustcelēm šobrīd veļoties neslava. Nekad neesmu slēpusi ne no darbiniekiem, ne no viena cita, ka mums ir nodokļu parāds, bet tas nenozīmē, ka nodokļi netiek maksāti. Tieši tāpat nekad neesmu slēpusi, ka mums ir parāds novada pašvaldībai par komunāliem maksājumiem. Ir konstatēts kaut kāds novirzis no samaksas, ja, un ir ierosināta administratīva pārkāpuma lieta, kur ir procesā. Respektīvi nav izmaksāts atbilstošs darba līguma nosacījumiem. Nav ievērots darba līguma nosacījumu. Darba līgumā paredz algas izmaksas apmēru un laiku. Respektīvi laiks tiek kavēts. Mēs 8. septembrī veicām pārbaudi, atkal konstatēti higiēnas pārkāpumi attiecībā uz iekārtu higiēnas un tīrības stāvokli, mazgāšanu un dezinfekciju, tehnoloģiju ievērošanu, tad, kad pagatavoja dienus un pasniedz, tad pārbaudas laikā arī bija konstatēts, kad virtuvē ir pārtikas produkti ar beigušo tirīguma termiņiem. Tāpat atklājas, ka pēc pirmā sižeta par nedienām Usmas sociālās aprūpes centrā sievietei, kura bija izteikusi apvainojums par seksuālu izmantošanu, tika atņemti invalīdu ratiņi un ierobežotas pārvietošanās iespējas. Sodamērs, ja varētu to uzskatīt par sodamēru, bija tas, ka Dacei tika noliekta iespēja pārvietoties brīvi par visām telpām. Ratiņkrēslas respektīvi, tad ir aprūpes centra rati. Un Dacei tika noliekta iespēja atrasties telpās, kurās mēs nevaram nodrošināt viņai, ka viņai neviens seksuāli neuzmaksies. Situācija rādās gana drūma. Jaušams kā aprūpes centrs knapi velk dzīvību, netiekot galā ar problēmām. Taču pansionāta vadītāji noskaņota izlēmīgi. No skandālistes atbrīvoties un parādus atmaksāt.